vēl jautājums par tehniku un progresu. Kāds ir progress un kā ir ar tām soda naudām, ko plāno iesniegt, vai viņi pagūs, nepagūs? Jā, nu viņi iesniedz, nu šos jautājumus lem ne pašvaldība, bet to lem izglītības zinātnes ministrija, izglītības attīstības aģentūra tāda ir. Un viņi lemj un būvnieki spēja pierādīt, ka objektīvi iemesli dēļ viņi ir kavējuši šo būvniecību un viņiem iedeva pagarinājumu, man liekas, ka līdz 1. Decembrim. 1. Decembrim. Vakar šodien ir otrais iet defektēšana, arī darbi vēl nav pabeigti. Nu, vai viņi iekļausies termiņā, man grūti pateikt, ja, jo nu, tad vairāk to termiņu nepagarinās. Tad viņi maksās katru dienu soda naudu 11 000 eiro. Bet nu, mērķis jau nav maksāt kādam soda naudu, mērķis ir saņemt izglītības iestādi. Tās atsauksmes, ko es dzirdu par kvalitāti, nav labas. Tā kā tur tas defektu saraksts būs, ir jau tagad ļoti garš. Un tur būs daudz, daudz ko darīt. Tā kā tehnikumam nevisai veicies ir ar būvniekiem. Bet, nu, cāļus skaita rudenī, var jau būt, ka viss būs kārtībā. Svarīgs ir gala rezultāts, jā. Ja.